Šai sastajā PPJ Project Zomboid sērijā beidzot tiks iekurbulēta automašīna, kura visu laiku stāvēja pie mājas un tiks izbraukts nelielā izbraucienā līdz vietējai degvielas uzpildes stacijai, tiks apskatīts, kāda ir situācija pilsētā, un tas viss tiks darīts, lai atzīmētu mērķa sasniegšanu. Tas mērķis sākotnēji bija izveidot veiksmīgāku Project Zomboid sižetu sēriju nekā Kudox LV, kas pirms tam bija vienīgā Project Zomboid YouTube video sērija latviešu valodā. Pēc 5 video šis mērķis jau ir ticis sasniegts, jo ir tikuši sasniegti kopā 143 skatījumi, jeb par 217% vairāk, un arī vairāk kā 8 atzīmītas patīk. Pa cik šī sērija sākās 9. jūlijā, tad var arī redzēt, ka ir nodzīvots vairāk kā 4 dienas, un šīs sērijas skatītāji noteikti būs jau arī pamanījuši, ka ir tikuši novākti krietni vairāk nekā 23 zombiju līdz šim laika punktam. Un lai atzīmētu šo skaisto panākumu, derētu izmest kādu ar mašīnu. Diena sākas faktiski naktī, nevis dienā, jo tika aiziet gulēt pārā tā kā agri, un pēc ierasto sagatavošanās darbu pabeigšanas tiek risināta situācija ar degvielu. Nevien šīs mājas iebrauktuvē stāv personīgā mašīna, bet gan arī priekšā mājai stāv vairākas mašīnas, kuras ir tehniski sliktā stāvoklī. Un pat cik tagad jau rīcībā ir nonākusi tukša degvielas kaniņa, tad ir iespējams no šīm mašīnām iegūt degvielu, lai uzpildītu savu mašīnu. Šai spēlē ir iespējams arī ar skrūgriezi iedarbināt mašīnu, izveidojot izsavienojumu, bet tam vajag gan mehānikas spējas punktus, gan elektrības zināšanas spējas punktus. Un šie punkti pašlaik nav iegūti, bet ir atslēga inventārā, un tas tomēr palīdz, un attiecīgi savu mašīnu vien būs jāizlieto, bet situācija ar degvielu laikām nav pārāk iepriecinoša, un tāpēc tiek iegūta visa degviela no apkārt stāvošajiem automobīļiem, jo tas būtu ļoti, ļoti neizdarīgi, ja mašīnai beigtos benzīns, braucot kaut kur lielu zombiju baru tumu. Tad var arī nesanākt aizmukt prom, un tas viss var beigties ar nāvi. Pēc auto uzpildes diena var sākties. Brauciens šoreiz būs pa nakti, bet nu mašīnai ir gaismas un ielu apgaismojums. Arī vēl deg, tā kā tas viss nebūs pārāk problemātiski. Un pašā sākumā uzreiz braukta mašīna pat nebūtu bijis gudri, tā vienkāršā iemesla dēļ, ka vajag iztīrīt tuvējos kvartāls, vajag iztīrīt vismaz kādas tuvējās ielas, savādāk tie zombiji, protams, skrienot pakaļ braucošai mašīnai, atnāks uz to māju, kur mēs dzīvojam, un tad, ja viņi tur sāks lielos baros pusēt apkārt māju, tad viņi sāks logus saplēst, ielīst iekšā mājā, un nu, tur nekas labs nebūs. Tā kā braukšana mašīna ir kaut kas nedaudz vēlākam attīstības posmam, ja vien, protams, nav dzīvošana lauku fermā, tā kā latviešu lauķi to darīja, bet nu, viņiem tas stāsts tad arī pārāk labi nebeidzās. Veicot nelielu nakts izbraucienu pa pilsētu, nākas secināt, ka ar zombijiem situācija pilsētā ir ļoti saspringta. Un ir sevišķi vietējās degvielas uzpildes stacijas tuvumā ir samārā lielas zombiju grupas,
un tur tā fiksi piebraukt un ieliet benzīnu, diez vai būs iespējams, pirms pazudīs elektrība. Un kad pazudīs elektrība, tad, protams, degvielas pumpa vairs nedarbosies, benzīna ieliet vairs nebūs iespējams. Līdz šīs degvielas uzpildes stacijas apkārtnes iztīrīšanai, gan nāksies cīnīties ar zombijiem ļoti ilgi, vairākas dienas. Un attiecīgi degvielas uzpildes stacijas apmeklējums tuvākajā laikā, diemžēl, nebūs iespējams, nāksies vien iztikt ar to, ko varēs atrast vietējās automašīnās bākās. Jo mašīnām jau pareizēm tomēr bākā atrodas šāds tāds benzīniņš. Šai vietā es vēlos teikt paldies par visām atzīmēm patīk, par visiem jūsu skatījumiem, kuri ļāva sasniegt šo sākotnē izvirzīto mērķi. Virzība šeit, protams, vēl turpināsies. Ir priekšā vēl dažādas dienas un dažādas kaujas, bet nu, mazliet izbraucot pa pilsētu un redzot, ka darba vēl priekšā ir tiešām daudz, nāks secināt, ka būs uz ko virzīties uz priekšu. Un šeit ir atrodama arī tāda, kā paralēle saistībā ar Saimes vēlēšanu kampaņu 22. Gadam, jo nu, tiešām ir ticis ieguldīts samērā apjomīgs darbs, ticis investēts daudz laika, bet šis mērķis iedalīties Saimes vēlēšanās tiešām virs uz priekšu, jo, kā jau iepriekš minēts, ir ticis izteikts pieteikums Edgara Krāmiņa komandai. Cerēsim, ka izdosies veiksmīgi nonākt uz saraksta. Un līdz ar to, caur reālu vietu uz reālu sarakstu startējot oficiāli Saimes vēlēšanās, tiks sasniegts ļoti būtisks progresīvo pirātu jumniecības Saimes kampaņas mērķis. Paldies, ka skatījāties!